Un pašlaik mēs atrodamies Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā, kur atrodas, kur glabājas un skatītājiem ir pieejama daļa no Kārļa Hūna radošā mantojuma. Kolekcija ir diezgan liela, 10 gleznas un 45 zīmējumi, skices un akvareļi muzeja grafikas, oriģināla grafikas kolekcijā. Ir svarīgi, ka šī kolekcija, vismaz daļa no tās, ir pieejama skatītājiem, jo Kārļa Hūna vieta latviešu mākslas vēsturē ir īpaša. Viņš ir pirmais latviešu mākslinieks, kurš ir pazīstams Krievijas un Eiropas mērogā. Ir tā dīvaina sajūta, kad mēs šodien runājam par mākslinieku no tik seniem laikiem, pirms vairāk kā 150 gadiem, tagad jau saka no aizpagājušā gadsimta. Mums ir svarīgi tas, ka dzīvodams gan Parīzē, gan dzīvodams un strādādams Pēterburgā, viņš nekad nav aizmirsis Latviju, viņš ir vienmēr atgriezies šeit, vai pie tēva ciemos, vai pie pazīstamiem. Viņš ir zīmējis un gleznojis Latvijā. Un tas mums ir, šodien mums tas nozīmē ne tikai daļa no Kārļa Hūna radošā mantojuma vispār, tā ir būtiska daļa arī ar ziņām par Latviju, par to, kāda Latvija un kāda Latvijas cilvēki bija pirms tiem 150-160 gadiem. Jo Hūna daļrada ir raksturīga ar to, ka viņš ar ārkārtīgu uzmanību, ar tādu bijību, ieskatas apkārtējā pasaulē. Vienalga, vai tā ir ainava pie Vērenes upes, vai tā ir, vai tas ir Parīzes skats, vai tas ir kāds cilvēks, ko viņš ir ievērojis vai pasūtījuma dēļ portretē. Hūns ir ārkārtīgi vērīgs. Viņš ierauga un attēlo vissīkākās detaļas. Un tajā pašā laikā, ja mēs paskatāmies uz viņu darbiem tūplānā, tie nekad nav garlaicīgi. Tur vienmēr, tur mēs redzam un jūtam, ar kādu patiku, ar kādu baudu viņš nodarbojas ar glezniecību, kā ar amatu, ar kādu ieinteresētību. Ir audeklu skārs, pat vismazākais viņa otrs vilciens. Tātad Kārlis Hūns un viņa bērnība, jaunība Madlienā. Tātad stāsts par gleznotāja Kārļa Hūna bērnību tālajā Madlienā. Man vienmēr ir mulsinājis, ka dažādās enciklopēdijās rakstot par Kārli Hūnu tiek pieminēts, ka viņam ir igauņu saknes. Viņa tēvs gadu 23 vecumā atnāca par skolotāju uz Madlienu, tur aprecējās ar latviešu meiteni. Viņa ģimene nodzīvoja Madlienā gadus 50. Viņiem bija daudz bērnu, Kārlis Hūns bija viens no dēliem šajā ģimenē. Bet kāpēc igauņu izcelsme? Un nekad mēs nevaram saprast, vai tiešām igauni ataicināja uz Madlienu mācīt latviešu bērnus draudzes skolā. Ja Kārļa Hūna
vecais tēvs tiešām bija igauns. Un tur ir tāda interesanta vēsture. Viņš bija dzimtcilvēks un viņa īpašnieks, Valdemārs von Krīdeners, paņēma savu pavāru Jāku, dzimtcilvēku, no Igaunijas, no Veru puses. Viņš viņu paņēma līdz, kad pārcēlās uz Latviju, uz tagadējiem vecbrenguļiem, uz muižu, ko viņš apsaimniekoja. Jāks dzīvoja tur gadu un vairākus gadus, aprecējās ar latviešu meiteni. Viņiem bija vairāki bērni. Ziņas par šo ģimeni, par dzimtcilvēkiem, parādās tā saucamajos dvēseļu reģistros. Un tad 1816. Gadā Jaunbrenguļu revīzijas aktos ir īss un skaidrs ieraksts. Pavārs Jāks, kas ir dzimis Igaunijā, un viņa dēli, Pauls un Kārlis, tiek atlaisti brīvībā. Un viņi no Brenguļiem devušies projām. Nu, tik daudz par igauņu asinīm Kārļa Hūna dzīslās. Kārlis Hūns mācās Rīgā domas skolā. Viņam ir labs zīmēšanas skolotājs. Es redzēju sēdus papīrus par viņa atzīmēm. Vienīgais piecnieks viņam ir zīmēšanā. Visur citur atzīmes ir pieticīgākas. Bet interesi par zīmēšanu un kaut kādas iemaņas jau ir tik lielas, ka noskaidrojas viņa iespējamais ceļš uz profesionālu tēlotāju mākslu. Ģimene ir pieticīga, bet nu, mēs tagad teiktu, atrodas kāds mecenāts, kas ir mieru materiāli atbalstīt Hūna studijas. Viņš aizbrauc uz Pēterburgu un izrādās, kā ar to, ko viņš ir iemācījies tēva mājās, ko viņš ir iemācījies domas skolā, ko viņš pats darīs. Ar to nepietiek, lai kļūt par Mākslas akadēmijas studentu. Bet izvēlētais ceļš ir noteikts. Hūns paliek Pēterburgā, viņš strādā. Viņš iestājas Mākslas akadēmijas sagatavošanas kursos. Pēc kāda laika viņš tiek Mākslas akadēmijā uzņemts. Mācās vēsturiskās glezniecības klasē. Un 1861. Gadā saņem zelta medaļu par izstrādāto diplomu darbu. Nu, zelta medaļa, tas nozīmē to pat, ko šodien diploms ar izcilību. Tā nodrošina absolventam ļoti lielas iespējas. Hūna gadījumā tas nozīmē, ka viņam bija tiesības ar Mākslas akadēmijas stipendiju 6 gadus papildināties ārzemēs.
Un tā kā viņš ir beidzis vēsturiskās glezniecības klasi, tad viņam ir jādomā par gleznu ar vēstures tēmu. Huns izvēlas slaveno vēsturē zināmo faktu Bērtuļa nakts, kā katoļu ligisti uzbruka un iznīcināja hugenotus. Un Parīzē top divas gleznas par šo tēmu. Pirmā ir Bērtuļa nakts priekšvakarā, kura ilgus gadus atradās Krievijā, Pēterburgā, Krievu mākslas muzeja pastāvīgajā ekspozīcijā. 1870. Gadā Huns ir pabeidzis savu kompozīciju Bērtuļa nakts epizode. Pēterburgas mākslas akadēmija par šo gleznu piešķir Kārlim Hūnam profesoru grādu un viņam atgādina, ka mīļais student, jums ir laiks atgriezties uz akadēmiju un kļūt par akadēmijas profesoru, pasniedzēju. Tāpēc jau jums šo stipendiju devu. Hūnu zināja daudzi Krievijas kultūras pasaules cilvēki. Viņš bija personīgi pazīstams ar tādiem kolekcionāriem kā Tretjakovs un Soldatjonkovs. Viņu draugs mākslinieks Bogoļubovs, cik var noprast, ieveda viņu arī Krievijas imperatora ģimenē. Bet, lai cik dīvaini tas nebūtu, nav tādu plašāku atmiņu par to, kāds Hūns bijis kā cilvēks, kāds viņš izskatījies. Vienu vienīgo norādi atradu kādā publikācijā, kas Krievijas presē parādīsies jau pēc Hūna nāves. Publikācijas autore, tāda interesanta sieviete Aleksandra Toļivērova, 1860. Gados saistīta ar tādām ļoti revolucionārām, ļoti kreisām krievu inteliģentu saprindām. Un, nu, viņai pazīstami mākslinieki bijuši zināmi Hūnam. Un tā nu arī šī Aleksandra ir nonākusi Kārļa Hūna darbnīcā. Un viņa raksta, kā viņa redzējusi un kā viņa atcerās Hūnu. Un, protams, tas bija krievu valodā, tātad tulkojums ir tāds. Hūns bijis vidēja auguma, rudiem matiem, iesarkanu bārdiņu un brūnām ļoti laipnām acīm. Sarunās bijis atturīgs, raksturā flegmātisks, ļoti piesardzīgi vērtējis citu cilvēku rīcību, vienmēr meklējis viņiem attaisnojošus iemeslus un apstākļus. Nu, tai Aleksandrai tas īpaši nepatīk, jo viņa tāda ļoti karējīga, viņai par visu ir ļoti konkrēts un ļoti skaidrs viedoklis. Un viņai tas nu nav paticis, viņa saka, un ja nu Hūnam galīgi neizdevies atrast cilvēku rīcībai kādas attaisnojošas iemeslus, tad viņš klusējis, satinis papirosiņu un turpinājis klusēt. Diskusijās aizsvilies ļoti reti. Bijis ļoti labsirdīgs, nekad neatteicis palīdzību, bet savos izdevumos bijis visai taupīgs. Un lielākus tēriņus atļāvies vien savai kaislībai. Senlietu iegādei viņš bijis krājējis. Tātad fotogrāfijas, vecas drānas, vecas mežģinas un dažādas citas senlietas. Kas vēl Toļivērovai nepatīk pie Hūna? Viņš esot maz lasījis. Viņam trūcis zināšana politiskos jautājumos. Viņš neesot bijis spējīgs tos dziļi analizēt. Nu,
Vai nu tas ir trūkums vai netrūkums, mēs jau zinām, neviens vien mākslinieks par politiku tā dziļi nemaz neinteresējas. Otrais, trešais, 74. Gads, trīs ļoti bagāti, ļoti piepildīti gadi Pēterburgā. Viņa darbs Bertuļnakts epizode ir guvis lielu atzinību Krievijas presē. Viņu ir pamanījuši arī gan kolekcionāri Krievijā, gan arī tāds negans kritiķis kā Stasov. Tātad pedagoģiskā darbība, radošā darbība, un kas ir pilnīgi negaidīti, Hūnu uzaicina piedalīties jaundibinātās ceļojošo mākslas izstāžu biedrības pirmajā izstādē. Tā dēvētie peredvižņiki, šie mākslinieki, kuri lielā mērā noliedz Mākslas akadēmiju, kurā viņi ir mācījušies, kuri tiecas būt savā mākslā demokrātiski, risināt ar tautas dzīvi saistītas tēmas un tuvināt tēlotāju mākslu tautas masām ar savām ceļojošajām izstādēm. Tas bija ļoti būtisks solis, jo faktiski līdz tam nozīmīgākās mākslas izstādes notika Pēterburgā, vēl Maskavā, vēl varbūt dažos ar interesi par tēlotāju mākslu zīmīgos Krievijas mākslas centros. Tomēr tie ir tikai daži mākslinieki, kuri nepārtrauc sadarbību ar akadēmiju un tajā pašu laikā piedalās ceļojošo mākslas izstāžu biedrības darbā. Hūns kļūst par šīs biedrības biedru. Mēģinot atrast kādu kompromisu starp šīm divām organizācijām. 1873. Gadā Rīgā viesojas ceļojošo mākslas izstāžu biedrības jeb peredvižņiku otrā izstāde. Un tās sastāvā Rīgā ir eksponētas vairākas Kārļa Hūna gleznas. Situācija ar Kārļa Hūna gleznām Rīgā 1873. Gadā peredvižņika izstādē īpaši amizanta ir tādēļ, ka šī paša gada maijā vairākās latviešu avīzēs parādās tāds neliela informācija, ka Madlienā lūk tiek atzīmēta latviešu skolotāja Kārļa Fridriha Hūna darbības 50 gadu jubileja. Uz šo jubileju ir ieradušies arī vairāki zinām latviešu kultūras darbinieki. Un rakstiņā tiek tā pieminēts. Un uz jubileju savu tēvu sveikt bija ieradies arī pazīstamais mākslinieks Kārlis Hūns. Viņš ieradās pie Madlienā pa ceļam no Vīnes, kur viņš bija sakarā ar kādu izstādi, un dodoties atpakaļ uz Pēterburgu. Hūna tālākais ceļš Pēterburgā šķiet absolūti drošs. Tātad pēc dažu gadu prakses, vienkārši pasniedzējis statusā, viņš droši vien varētu pretendēt arī uz kādas darbnīcas vadīšanu. Viņam būtu ievērojams skaits audzēkņu, par tādiem mēs tikpat kā neko nezinām. Viņš tiek pieaicināts dažādos pasūtījumu darbos, veidot gan sienas gleznojumus, gan gleznot
svētbildes pareizticīgo baznīcām. Protams, viņa saistībā ar peredvižņikiem, viņš piedalās visās viņu izstādēs. Viņš vasarās brauc un varētu teikt tādās ekspedīcijās pa Krieviju, glezno Krievijas zemnieku dzīves ainas. Bet ir viena ļoti interesanta lieta. Viņš ir beidzis vēsturiskās glezniecības klase. Viņš gan savā diplomdarbā, gan savā tai 1870. Gada kompozīcijā risināja tādas daudzfigūru kompozīcijas problēmas, un tur bija tādas dramatiskas situācijas. Bet atskats uz pārējo Hūna daļradi liek teikt, ka šī vēsturiskā glezniecība un šīs dramatiskās un traģiskās situācijas, tā nav Hūna stihija. Viņš ar daudz lielāku prieku un atdevi glezno mazāk formātu kompozīcijas ar tautas dzīves ainām. Vai tas būtu Francijā, vai tas būtu Krievijā. Īpaši iecienītas viņam ir gleznas ar ģimenes dzīves skatiem. Diemžēl mūsu kolekcijā praktiski nevienas no šiem darbiem nav. Tās ir Trečakova galerijā un citos Krievijas muzejos. Ap to pašu laiku Pēterburgā Huns nodibina ģimeni. Viņš aprecas ar itāļu izcelsmes arhitekta Monigeti meitu, Veru Monigeti. Diemžēl par šo Veru mēs zinām ļoti maz. Ir saglabājušies daži Hūna zīmējumi, kur viņi ir zīmēti. Stāsta, ka viņi ir pozējusi Hūnam dažām gleznām, kur ir tā mīļā ģimene un tās laimīgās mātes. Mēs līdz šim pat nezinām ne viņas dzimšanas, ne miršanas gadus. Bet tā ģimenes laime faktiski bija ļoti īsa, jo jau 1874. Gada vasarā atklājās, ka Hūnam ir sāsinājusies tuberkulozi. Es tā īsti nebezinu pateikt, vai viņam jau pirms tam tā tuberkuloze drusciņa bija vai nebija, vai viņa pēkšņi parādījās. Bet diagnoze ir viennozīmīga kakla tuberkuloze. Kā mēs zinām, īstu zāļu pret to tolaik nav. Pirmais ieteikums ir ārstēties ar kumisu. Tur Dienvidu Krievijas stepēs Hūns to mēģina darīt, īsti nelīdz. Sekas ir tādas, slimība turpina attīstīties. Hūnam nākas atteikties no pasniedzēja darba mākslas akadēmijā. Viņš brauc ārstēties uz Eiropu. Nu, tolaik tas ir pilnīgi skaidrs, ja tev ir Dilonis, tev ir jābrauc uz dienvidiem. Protams, Pēterburgas klimats Diloņa slimniekam nu nekād nav derīgs. Un Hūna mūža pēdējie, teiksim, nepilni divi gadi, tā ir Eiropa. Atkal Itālija, tā ir Šveice. Viņš ik pa laikam vēl atgriežas arī Latvijā, par ko liecina viņa zīmējumi no tiem laikiem. Diemžēl pašās beigās izrādās, ka ārstu ieteikums izvēlēties Davosu par ārstēšanās vietu nav bijis īsti labs. Davosā togad ir ļoti nelāga, augsta, sniegaina un slapja ziema. Un 1877. Gada janvārī Hūna dzīves ceļš ir noslēdzies. Pēdējie mēneši ir ļoti mokoši. Viņu uztur, protams, viņa dzīves biedri, kas ir ar viņu kopā un kop viņu līdz pēdējiem brīdim. Viņu uztur vēstules draugiem un paziņām.
Tad, kad Huns ir aizgājis, ir palikusi spēkā viņa pēdējā vēlēšanas tikt apbedītam dzimtajā Madlienā. Ap to laiku Madlienas kapos ir jau apglabāts viņa vecais tēvs, tur ir apglabāts arī viņa tēvs, un viņiem blakus ir atradusies vieta arī Kārlim Hūnam. Ziemas laikā tas droši vien ir ļoti garš ceļš no Davosas ar vilcienu vai ar vairākiem vilcieniem līdz Rīgai, no Rīgas laikam jau līdz Ogrei, no Ogras ar kamanām pa ziemas ceļu uz Madlienas kapiem, kur Hūns tiek arī izvadīts un apglabāts. Šīs bēres, par tām arī ir saglabājies apraksts vietējā presē, tiek pieminēti Hūna vecāki, viņa tēvs, kas ar tādu cieņu līdz pat šai dienai tiek pieminēts Madlienā, kā skolotājs, kā izcils amatnieks, kā ērģelnieks, kā ērģeļmeistars. Starp citu, Rīgā, Baltajā baznīcā līdz šai dienai glabājas Kārļa Hūna tēva, skolotāja Kārļa Fridriha Hūna darinātās ērģeles ar viņu kā meistaru parakstu uz ērģelēm. Madlienā dzimušais Kārlis Hūns savas attiecības ar dzimto pusi uzturēja visu savu mūžu. Nu, līdz 20 gadu vecumam viņš dzīvoja ar savu ģimeni Madlienā, tas ir pats pa sevi skaidrs. Bet pēc tam, kad Kārlis Hūns aizbrauca uz Pēterburgu, viņš savas studentu brīvdienas gadu no gada pavadīja Latvijā. Taisa skaitā viņš arī vēroja un zīmēja vietējo dabu, viņš zīmēja tos cilvēkus, ko viņš sastapa Madlienā vai kaut kur citur Latvijā. Un īpaši skaista liecība viņa attiecībām ar dzimto pusi ir tā, ka viņa daļradē, viņa mantojumā mēs sastopam vairākus latviešu sieviešu tēlus tautas tērpos. Tās ir madlienietes, tās ir lielvārdietes. Tieši šie latviešu sieviešu tēli ir ļoti skaidra liecība par to, cik nesaraujami Hūns ir bijis saistīts ar savu dzimto pusi.